Re! Viss ēters ir te! Jau 10. Gadu pavasara atnākšana Rīgā ieskandinās orķestra Rīga rīkotais pavasara festivāls Windstream. Mums studijā pievienojušies orķestra Rīga pārstāvji un vispirms jau Valdis Butans, mākslinieciskais vadītājs un galvenais diriģents. Labrīt! Labrīt! Ar kolēģiem Guntaru Freibergu un Oskaru Petrauski. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Festivāls tātad, nu tas ir vienīgais festivāls, kurš vairāk koncentrējas tieši uz pūšamajiem instrumentiem, dažādos stilos, dažādās izpausmēs. Pareizi? Jā, un tas vienīgais būtībā, cik man zināms, festivāls, kurš arī svin tādu tā kā pavasara atnākšanu, jo mēs tiešām vienam katru gadu šo te festivālu pieskaņojam pavasara sagaidīšanai, tas arī šogad būs, pēc divām dienām atklājam 20. Marts, veselu mēnesi šis festivāls ilgs. Un šogad mums ir īpašs gads, jo mēs patiešām svinam jau 10. Gadu, kopš šis festivāls ir ieraudzījis dienas gaismu. Un tāpēc arī šis varbūt ir īpašs ar to, ka mēs atklāšanas koncertā esam uzaicinājuši, mums ir piekrītis tikties arī šī festivāla viens no idejas autoriem, Andris Poga, tā laika galvenais diriģents orķestrim. Un arī es gribu pasveicināt mūsu direktoru Ilonu Breģi, kam šodien ir vārda diena viņa mājās. Es ceru, ka skatās. Ilona, sveicien tev. Un arī tā bija, protams, arī Ilonas iniciatīva, ka mēs šo festivālu jau 10 gadus esam ar viņu veiksmīgu sadzīvojumu un tādu nospiedumu atstājuši. Seši koncerti, kādi tie būs? Seši koncerti, kā parasti, ārkārtīgi dažādi, ārkārtīgi interesanti, jo pirmais atklāšanas koncerts ar diviem spilgtiem solistiem, kas mums šodien ir studijā šeit, un arī neliela priekšnesums sniegs. Tas jau ir 20. Marts, Lielā ģilde, kopā ar diriģentu Andru Pogu, un savukārt jau 25. Martā, pavisam īsu brīdi pēc tam, ir mūsu direktores Ilonas Breģis savulaik sarakstītais rekviems. Tas ir pa godu. Šis koncerts ir veltīts genocīdu upuru piemiņai. Savukārt jau aprīlī, 4. Aprīlis un 11. Aprīlis, divi datumi, kad mēs dzīvojamies pa kultūras pili VEF, jo būs absolūti divi pilnīgi pretēji dažādi koncerts. Viens būs pavasara balsis, sagaidām pavasari ar operetes muziku, izcils solisti Inga Šļubovska-Kancēviča, gan Laura Grecka, gan Mihails Šuļpājos, gan Rihards Mačinovskis. Nu, vienmēr sakot, lielākais zieds, kas pašlaik ir operas un operetes pie operetes apvāršņums. Un savukārt 11. aprīlī VEF kultūras pilī pilnīgi cits noskaņas. Mēs ceļojam uz seno Indiju un traugamies uz Indiju caur Marco Polo acīm. Un tās būs tiešām indiešu mūzika ar īpašiem autentiskajiem ķīniešu un indiešu instrumentiem. Starp citu, šo koncertu mēs... No kuriem šie instrumenti atceļo? Jā, starp citu, mēs šim te koncertam esam pat iegādājušies vienu instrumentu, kur mūsu flautu koncertmeistars Andris Glušnieks mācīsies spēlēt konkrēti šim te pasākumam. Tur būs Tibetas, arī Tibetas bļodas, tur būs tur sitāras. Noslēpums, komerci noslēpums. Bet tā nebija pārāk dārga, tā kā mēs varējām atļauties. Sūtījām, jā, mums jau ir atnākusi un jau instruments ir nonācis jau mūziķu rokās. Džona Lungmas pakājas, principā. Apmēram. Bet tas ir liels izaicinājums mūziķiem šāds jaunas instruments? Tas ir liels izaicinājums, bet es domāju, ka mēs šādai te mūzikai mēs katru dienu nepieskaramies. Tas ir ārkārtīgi interesanti un es patiešām ar ļoti lielu nepacietību gaidu, kā mūs veiksies. Un Oskaram un Guntaram atklāšanas koncertā arī īpaši solo skaņdarbs, kas pirmoreiz Baltijā skanās. Pareizi? Personīgi es zinu to, ka Džona Makija soprāna koncerts skanēs noteikti Latvijā pirmoreiz un Baltijas valstīs, lai gan sacerēts 2007. Gadā un amerikāņu komponistu šo te skaisto opusu ir veltījis saksofonam. Diezgan retrospektīvi patiesībā izdomājis ir meistars un idejas smēlējis patiesībā no paša instrumenta uzbūves, no metāla, no felta, no koka mēlītes un tādējādi izmantojot orķestra instrumentu grupas, kas arī dalās metāla pūšamajos instrumentos, koka pūšamajos instrumentos un arī instrumentējis katru daļu, kuras ir kopā piecas, un ilgst apmēram vispār koncerts ir 25 minūšu garš, kas patiesībā diezgan izvērsts priekš saksofona solo, un varēs dzirdēt stilistiski ļoti dažādu mūziku, kāds arī patiesībā saksofons ir.
kā pats Džons Makī izteicies, kad saksofons ir pēc viņu domām hibrīda instruments, ar ko var spēlēt jebko, var trakas skaņas izvilināt, var spēlēt, kā mēs zinām, vienkāršas melodijas, ko mēs dzirdam džeza klubos Amerikā, un tikpat labi var spēlēt mūsdienu mūzikas tehniski sarežģītu. Un šorīt, ko mēs dzirdēsim? Šorīt mēs varētu šo te instrumentu, hibrīdu instrumentu, saksofonu parādīt kopā ar perkusijām un bremžu disku. Jā, perkusijas. Es tieši gribēju teikt. Jā. Un diezgan nopietni nautiņi. Un šo arī redzēsiet koncertā atklāšanas Windstream, šo pašu bremžu disku. Un runājot par autentiskiem instrumentiem, šis ir Pekinas operas gongs, tā kā arī gan specifisks. Un šis ir krotāls. Labi. Nu, kā saucas? Krotāls. Krotāls. Gudīgi sakot, es pirmo reizi spēlēšu kopā ar krotālu un ar Guntaru kopā, tā kā mūsu muzikālā sadarbība to šeit. Šis ir, es domāju, patiesībā ļoti, ļoti spilgs un unikāls. Unikāl. Vārds jums, kungi. Aiziet. Bye.